Šodien mēs runāsim par Rēmu. Rēma. Jūs zināt, kas ir vārds Rēma? Un es zinu, ka ir divi vārdi. Logos un Rēma. Divi dažādi vārdi. Mēs iepriekš runājam, ka izsacītām vārdiem ir īpašs, spēcīgs, radošs spēks. Ir divi vārdi, kas izsaka mūsu domu un jēgu, un tie ir Logos un Rēma. Un visa pasaule ir radīta caur Logos palīdzību. Visa pasaule ir radīta caur vārdu. No sākuma bija vārds, vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs, un viss caur Dievu radīts. Bet visa pasaule ir radīta caur šo Logos. Bet Logos ir tikai tas vispārējā nozīmē Dieva vārds, vispārējā nozīmē. Un tas sniedzas no pirmās Mozes grāmatē līdz atklāsmes grāmatē. Un, kad mēs lasām Bībeli no sākuma līdz beigām, tad mēs caur šo logos, tas logos vārds, nu, tas tāds ir sarežģīts vārds, bet nu, tas vienkārši ir, tas mums dod saprašanu un izpratni par Bībeli. Bet mēs caur šo logos neseņemam ticības. Mēs lasām Bībeli no sākuma līdz beigām, mēs zinām, kas tur rakstīts, mums ir sapratni, kas tur rakstīts. Pareiz mēs lasām, bet tas vārds nedod mums ticību. Un, kad mēs lasām romiešiem 10.17, runām, ka materiāls no kā tiek celta ticība nav tikai no Dieva vārda lasīšanas. Jo krieviskā tulkojumā rakstīts, tu saprati krieviski? Tā. Es jau zinu, puikas jau viss nesaprot, tāpēc es tā prasu, viņa angliski vairāk saprotu. Krieviskā tulkojumā rakstīts, latviskā tulkojumā ir savādāk. Latviskā tulkojumā, man liekas, ka ticība nāk no sludināšanas, bet krieviskā tulkojumā rakstīts, ir tā vērā atslišanie. Atslišanie at slova Božia. Krieviskā tulkojumā rakstīts, ka ticība nāk no klausīšanās. Bet spējas atzirdēt no Dieva vārda. Lūk, šajā vietā mēs varam saprast, ka minētais vārds vairs nav logos, bet tā ir rema. Ticība rodas tad, kad mēs dzirdām remu. Lūk, tas vārds rema, tas ir ticība, kad mums sirdī, kad viņi rodās ticība. Mums nepietiek, kad mēs lasām, tikai lasām, dzirdām un klausām, bet mums, kad mēs viņu saņemam to sirdī, un tā ir rema. Logos ir it kā uzrakstītais Dieva vārds, bet rema tas ir Dieva vārds, kas tiek konkrēti izteikts. Jo tas ir svarīgi. Ja mēs nesaņemam šo rēmu, mums nav ticība, mēs nevaram saņemt dziedināšanas un nevaram saņemt svētības no Dieva, izrādās. Kad Dievs nevar pie mums stāt, ja mēs tikai zinām logos, mums nekas Dievs neatbild, mums vajag rēmu. Aigi, lai Tev Dievs dziedinā, Tev vajag rēmu īstenībā no Dieva. Un to dod svētais garš tikai. Svētais garsts lieto dažas rakstvietas, un tas iemājo cilvēku sirdī. Tu, piemēram, lasi Bībeli, las, un nekas tev tā nenotiek. Pēkšņi nav tā, las, un kaut kādu rakstvietu tev uzrunā tev. Tev tā kā iet sirdī. Ir tā, kādreiz, nu tā, ka las, un reiz pēkšņi. O, tā ir tā kā priekš manī, priekš manas vajadzības. Tā ir tā. Rema. Manā izpratnē, nu, kā es to sapratu, es laiku domāju, manā izpratnē šī rema ir kāds īpašs vārds, kas tiek pasniegts cilvēkam kādā konkrētā dzīves situācijā. Piemēram, izteikts vārds kādā konkrētā dzīves situācijā. Kad cilvēks saņem no svētā gara, no Dieva gara, kādu vārdu. Viņš, piemēram, lasa Bībeli, un pēkšņi viņš saņem kādu vārdu konkrētā situācijā, kaut kādā savā vajadzībā, un tas runā uz viņa sirdi, un tā ir tā rema. Es izstāstīšu piemēru vienu, un tā ir piemēru, par savu sievu. Viņa aizgāja no draudzes, bija tur problēmas ar veselību, un viņa lietoja, nu, homopātiskās zāles, un tās nav labas, tās homopātiskās zāles, protams,
Viņi tagad to saprata, viņi nevarēja tāpat atteikties, jo viņi nebija nekādi kas aizvieto. Viņi ārsti, ārsti atteicās viņus ārstēt, un viņai nebija nekādas zāles, ķīmiskā zāles, viņa negribēja lietot. Viņai kaut kā tā bija, ka viņa lietoja homeopātiskās zāles, bet tās nebija labi. Un viņai tur cilvēku uzbruka un teica, ka viņai, ka viņa turpinās lietot tās zāles, tāpēc Dievs viņus necieni, ka viņa lietot tās zāles un tā un tā un šitā. Un viņa iespītējās un vēl vairāk tās zāles lietoja. Viņa jau spītējās, tāpēc, ka to viņa pat neseņēma no Dieva, bet to teica citi cilvēki. Un zini, kā citi saka, tad gribas pretēji darīt, zini. Ja tu to saņem pats no Dieva, tad savādāk. Un tas tāda. Un tāpēc viņa aizgāja no tās draudzes prom, kad viņa tur pārmet, ka viņa lietot tās homogalotiskās zāles. Un viņa aizgāja prom un aizgāja uz labo vēstu, uz dievkalpojumu. Nu, un tur sludināja tas neģeru sludinātājs Madabuko. Viņš ir jaunās paaudzes, tur mācītājs neģers tāds. Es nezinu, kurā valsts viņš kaut kur no Afrikas ir droši un mēlns. Neģers. Neģers nav sliktas jau tev. Un viņš sludināja no rakstvietu no Lūkas evaņģēlija 4. nodaļas 18. panta. Viņš sludināja, tā kunga gars ir uz manis, jo viņš mani svaidinājis sludināt prieka vēstu nabagiem, pasludināt atsabināšanu cietumniekiem un akliem gaismu un satriektos palaist vaļā. Un viņa to rakstvietu tā dzirdēja, un tā kā viņai tā rakstvieta kā uzrunājums, cik satriekt palaist vaļā un atsvabināt viņas no, tā, no tās visas lietas, kur viņa, kurā viņa bija līdz šim. Viņa tā, tā kā pieņemta rakstvieta, bet vēl nebija tā īsti, viņa domāja, nu vienkārši tāda sagadīšanās. Viņa, bet viņa aiziet, pēc, tas bija laikam sestdien, vai kad tikai viņš sludināja, es nezinu, kur diena, nu kaut kur nedēļas vidū, vai kaut kā tad bija šatbraucis tā evaņģelizācijas dievkalpojums. Bet viņa aizgāja svētdien uz dievkalpojumu, priekvēstī aizgāja uz dievkalpojumu. Un tur Vilns Gleišs mācītājs sludina, un tieši to pašu rakstu vietu viņš sludina. Un tieši to pašu, ko tas Madabuko sludina, viņš arī viņš sludina to pašu rakstu vietu. Nu tikai, laikam viņš sludināja Jesejas grāmatu, vai to pašu tieši. Jesejas grāmatu tā pat, tikai nu, tur ir jaunā derībā, tas ir Lūkas evaņģēlijā, Jesejas grāmatā ir tā. Dieva tā kunga gars ir pār mani, jo tas kungs mani svaidīs sludināt nelaimīgiem prieka vēstu, mani sūtīs dziedināt sagrautas sirdis, pasludināt apcietinātiem atsvabināšanu un saistītiem pilnīgi brīvību. Un tālāk tur otrā pantā ir teicis, un tur uz beigām, un iepriecināt visus noskumušos. Un iepriecināt viņus. Un tad atsvabināšana un saistītiem pilnīgi brīvību. Un atkal tas mācīties tieši to runā uz ājūtu. Viņi jau sāka uzskatīt, tas ir priekš viņas, kas vētais gars priekš viņas runā. Un tagad viņi ieslēdza no interneta, klausās Vladimir Muņķāns prediķi, un Vladimirs Muņķāns tieši to pašrakstīts. Tas ir manam, ka trīs dienu laikā un visu laiku vienu, trīs cilvēki visu laiku sludina un visu laiku saka vienu to pašu. Un tieši ai, kā viņi klausās, viņš runā, svētais gars uz viņas. Un tāda sagadzīšanās neģināk kaut kā, ne? Visu laiku tā rakstīt nekur nebija, un pēkšņi aigā visu laiku tā rakstīt. Sludim. Man nebija tā. Un Aiga saprata, ka tā ir Rena viņai, ka tā rakstiet ir priekš viņas. Un tā viņai tā kā sirdī iegāja viņa. Un iegū tiešām prieku, ka Dievs, ka viņa pareizi solis pērus, ka viņa, nu, viņa no sākuma šobrīd, kāpēc viņa aizgāja prom un tā, bet Dievs runāja, ka dod atsvabināšanu un saistītiem pilnīgi brīvību un viņas iepriecina, Dievs iepriecina. Jo tur jau otrā pantā ir teicis, ka iepriecinot visu noskumušos. Viņi bija tagad tādi sabēdājusies bišķi, bet viņi palika priecīgi. Jo trīs cilvēki apliecināja viņai to, ko viņa, par ko viņa šaubījās it kā. Un tā es saprotu, ka tā ir tā rema. Pareiz tā ir rema, ko cilvēkam ieliek sirdī. Tu svētais gars, tas nav, kad cilvēks to runā, tas ir svētais gars, kas runā uz cilvēkiem. Tas ir tāds satriecošs, un mēs zinām, ka Dievs ir dzīves, un viņš runā uz cilvēkiem. Runā. Jo trīs prediķi bija, un visi trīs prediķi, ko viņi klausījās, un visi bija tieši par šo rakstvietu. Un viss tāds prediķi, viss ne jau tikai vienkārši rakstvietā pateica, viss tas prediķis bija uz to rakstvietu balstīts.
Tātad mēs redzam, ka Svētais Gars darbojas caur cilvēkiem un dod remu. Un tad Aiga arī saprat, ka viņas izvēle ir pareiza. Viņa beidz bēdāties un nu, viņa sāk iet uz draudz, priek vēstnieka gāja. Viņa priecājas, ka viņas izvēle ir Dievs apstiprinājis. Tā zina, ka cilvēki šaubās. Bet, kad Dievs apstiprina Svētais Gars, tā dod remu, tad cilvēkam šaubas pazūd. Es vēl izlasīju no šonedēļ man patika, es nezinu, kur to ir Facebookā vai kur es varu lasu, palasīs, ka man patika, tur bija viens tāds raksts pa krievisku, es pārdošu pa latvisku. Tur raksts, nekad nepadodieties, nekad nepadodies, un tu redzēsi, ka citi padosies. Tas ir tā, ka mums nav jāpadodas. Ja mēs nepadosimies, tad citi padosies. Tu rakstīti, nekad nepadodies, un tu redzēsi, ka citi padodas. Pareizi. Nu, kādā lietā, ja tu nepadosies, turpinās. Pareizi, Kristē, boksā kāja. Ka tu nepadosies, cits padosies. Padodas. Ir jau pareizi, zin, ka cilvēki cīnās viņam, zūd spēku, viņi padodas, un viņi tu uzdaudā. Tāpēc, ja tu nepadosies, tu uzvarēsi. Un man par šo remu runājot, par to logus, man bija līdzīga, man pašam bija līdzīga situācija. Ne jau tikai ārkārt, tas bija, bet man arī bija tā. Līdzīgi, kad es dzīvoju stendē, es gāju vasarsvaigdraudzē, un mums bija mācītājs no Ventspils. Man bija tur draugs tāds normons, nu tāds labs draugs tam draudzītēm. Es tikko kā nācu pie Dieva, man ļoti patika tā draudze, es vienkārši žēl, un pat tagad būtu, ja es dzīvoju, es tur iet uz tā draudze, man patika ļoti. Bet mācītājs bija Ventspilī, un tur bija divi dievkalpojumi, viens bija Svētdienās divdielkalpojumi, viens bija Ventspilīgi no rīta 11. Un otrs dievkalpojums bija stendē 6. Vakarā. Tas mācītājs no svakuma sludināja Ventspilī, un tad viņš brauc uz stendu vakarā sludināt. Bet mēs citreiz gribējām vairāk no Dievu, tad mēs braucam uz Ventspilī. Ar kādu mašīnu vai ko. Pa Ventspils ir diezgan tālu no stendes, kādas, nezinu, kādas 70-80 km. Bet mēs braucām, nu, mums tā patīk, tas mācītājs kā sludina, mēs braucām uz Ventspilī. Un iedomājies, ja mēs tad braucam, tas nav tas, ko es gribēju stāstīt, es pastāstīšu, kāpēc es braucu to. Kā man bija, kad es braucu to viens. Mēs tad braucam ar to normu mašīnā, un mums kaut kā Dievs uzrunāja vienu rakstuvietu abiem diviem tā. Mēs biju lasījuši Bībeli mājās, un no, viņš saka, man tā runāja Dievs to rakstuvietu, es saku, bet man attieši to paši. Es saku, Dieva mānis, tev nevar būt, ka viņš saka, ka tev un tas pats, ko man es saku, jā, man tas pats. Nu, ko tev runāt ar rakstuvietu? Vai kas mēs visi cietu to rakstuvietu runāt? Es neatceros vairs tā rakstu. Tas jau bija tikai laika labi atpakaļ. Mums ir tur gādas atpakaļ, es nezinu, cik es arī kā dzīvo, nu kādu 8 gādu atpakaļ, es nezinu, tas bija vai 7. Un es to rakstuvietu personīgi neatceros, es tikai atceros, ka tāds gadījums bija. Un mēs tad runājam visu to cietu to rakstuvietu, un tā baigi, un tā mums tā ļoti uzrunāja, tā kā sirdī tas ir. Un aizbraucam uz to dievkalpojumu. Un iedomājies, tas mācītājs sāk sludināt, un tieši to rakstuvietu, viņš pļāvēja mums tādas smieklapiem sanāca, mēs visu ceļu, viņš nezināja, ko mēs runājam, pareizi, kā viņš var zināt, mācītājs, ko mēs runājam, un viņš atver biru un nolasa tieši to rakstuvietu, viņš sāk sludināt, šodien būs svētīts, mēs sāk vieties, un kā tā, visu ceļu mēs par to rakstuvietu runājam, viņš jau nezin, ko mēs runājam, viņš arī un viens, viņš tiesi runā, viņš kā svētais gars. Viņš zina mums vajadzības. Mācītājiem ieliek sirdī tieši to, ko mums vajag, ko mēs mājās lasīšu, ko mēs vēl brīdījāmies, ka mums abiem tas ir rakstiet runā uz mums. Mēs aizbūtas un tiekopam, tur vēl mācītājs to pašu rakstiet runā, vai? Un tā beigā, un tas vēl nav viss. Nu tad, nu tas mums ar tādu izbrīnoties radīja un tā. Mums ir aikuši tā te, vairākas reizes pēc tam bija, pareizi. Mēs ir aiku, īstenībā, papras viņiem, mēs ir aiku, ejam. Tagad pārdomājam kaut kādas lietas, tur tā, un bieži vien, ko mēs pārdomājam, mācītājs sludina, tieši par tām reizi. Un vienreiz mums sanāca kaut kā, nestāstīs, ko mēs tur tāds jocīgi lieta mēs pa ceļu, nu tā, nestāstīšu, ko mēs tur pārdomājam, mēs tur nevar būt, ka viņš šodien to sludinās. Nu aizņēma uz dievkalpojumu, viņš saka, to jau nu taču viņš nesludinās, ne? Un taču, nu, to arī viņš sludina, pa ko mēs smējamies, viņš, nu, es nedarīšu, tas tāda bišķiņa tāda lieta. Un tieši to, patiec tieši to vārdu precīzi. Aitēs, pa to jau man šodien taču nesludinās. Un tad bija tā, ne?
Un tieši mēs ar lādi Dievu smējamies, kā tā var sagadīties, mēs domājam, kā tā var, redz, ka svētais garsts ir dzīves, redz, kā Dievs, viņš runā uz mums un runā pēc mums mācītājiem. Un tā ir, nu, tas te, tā ir tas ir tā reima, ko tie cilvēki dod Dievs. Konkrēti viņa vajadzībai konkrēti rakstiet. Konkrēti, nu, tā ir, nu, tā, tas man ir bijis, tāpēc es par šo arī pārdomāju visu nedēļu, jo es... Sapratu, ka tā ir tā reima, kad svētais gars atdzīvi mums tos rakstus, svētais gars, un ieliek mums sirdīs. Nav jau nozīmes, saprot, lasīt Bībeli, visu laiku lasīt, un tikai tu zināt, viss, kas zinām, tikai parizēja, pareizi. Viņi visi zināja Bībeli no galva, bet kamēr tev tas nav sirdī, tev tā ticība neceļās, saprot, tev vajag tā rakstvieta, un kāda konkrēta rakstvieta, piemēram par dziedināšanu, tev vajag, lai tev tas būtu sirdī tā rakstīt, saprot? Mēs Raiks arī tur skaitījām apsolījums par dziedināšanu, skaitam, pareizi, bez jēgas gandrīz. Ja mēs tikai skaitam, bet ja tev tā rakstīt ienāk sirdī, tev tas tā rakst, ko tu skait, nu, ko tu apliecini. Vai tā ir tā ticība, tad rodās ticība. Tā reimā vajag saņemt no Dieva, nenozīmē, nav jau slikti, ka tu skaiti. Tas ir materiāls priekš svēto gari, bet tev jāgāja no Dieva, lai Dievs dod to reimu. Nepietiek, ka logos zināt tas rakstīt jums. Pareizi, mēs tik skaitam, skaistam, jūt jau, ka bez jēgas, pareizi. Kamēr tu neesi saņēmis to remu, tu priekš sevīm nav nekāda jēga. Es zinu, ka es lasīju tādu grāmatu, Katrīnas Kulmanas grāmatu. Tur viena sieviete, zin kā, viņa saņēma remu no Dieva, vispār bija kaut kāds brīnums. Viņa bija kādu, es nezinu, cik gads gulēja paralizēta uz gultas. Un vispār nekas viņai, nu, ilgus gads viņa dzīvē, arī kaut kā trauma viņai bija paralizēta. Un viņa lūdz Dievu un tā lasa Bībeli, skatās nu, pa televizoru, nu, pa internetu jau tad nebija, pa televizoru skatās tos dievkalpojumus, vai pat neskaties pa televizoru, es nezinu, vai kaut kā klausies pa rādio, nu, droši vien, ka pa televizoru var nerādīt, nu, un droši vien pa rādio viņa klausies tur. Un viņa pēkšņi no Dievu saņem, ka viņai jābrauc uz dievkalpojumiem tur, kur sludina Katrīna Kulmana tā, evaņģēlis. Un iedomājies, viņi pasaka savām vīram, tu mans saģēri, tur jaunās drēbes nopērts, tur kurps un tur viss tur. Es iešu ar kājām mājās visām šodien. Šnokas tur višķi. Iedomājies, visu laiku guļi paralizēt, nekāds vispār dzīvības pazīmes, viss paralizēt. Viņš saka, šodien man aizved uz dievkalpojumu, es ar kājām iešu mājās. Viņš saka, nu kā tu te, viņš saka, nu izsauc to. Kaut kāda taksa, es nezinu, kaut kāda mašīna, viņam pašiem nebija mašīna, kaut kāda mašīna izsaukt, viņš saka, kā mēs atpakaļ tiksim, kā viņš saka, nē, atpakaļ es viņš pat viņu teica. Iedomājies, cilvēks saņem tādu ticību reimu no Dievu, ka viņš aizbrauks uz dievkalpojumu, viņš ies mājās ar kājām. Un tu padomu, viņa aizbrauks uz dievkalpojumu arī ar gāju kājām mājās. Tad sievās un atnāca kājām. Es zinu, kā, tā ir ticība, tā ir reima, ko cilvēks saņem no Dievu. Un tas ir svētais gars, kas iedod. Cilvēks ir tik pārliecināts, iedomājies, tas vīrs pat, nu, šo, kur tu galīgi gulēsi, iedomājies, ka tev tā pateikt, tu guļi, piemēram, uz penātu, piemēram, sievklāt, un, piemēram, Aimanu penātu, arī tu saka, tagad Andri aizbraukšu dievkalpā, un tu man apģēri, bet tos ratiņus atpakaļ nemaz neved, es iešu kājumā, es domāju, nu, tā liktos, ne, bet, un tā ticība, un tā arī Dievs darbojās savu to ticību. Dievs jau darbojās savu ticību, iedomājies, es klausies arī, tur arī vienu svētru, un šonedēļ klausies, tur es paklausos, nu, ko Ukraiņas sludina, tas mācītājs. Viktorija Muntjāna sludināja, ka tur viņš sludināja par, arī par ticību, par mūžīgo dzīvību viņš sludināja. Tāda interesanta spēļa, es klausies, un viņa arī stāstīja, kāda ir ticība. Ja viņa stāstīja, piemēram, cilvēkam ticību, ka mēlns kaķis, piemēram, pārspīja pārpacēja par redzi, viņš tic tam, viņš notic tam, un viņš īstenībā viņam sākās nelājums. Saprat, zinu, kāpēc? Tāpēc, ka viņš tic tam. Viņam sākās nelājums nevis tāpēc, ka tas mēlnais pēc pārskaita, tas skaitsamā vajagums, viss mēl. Bet viņš sāk ticēt, un tāpēc viņam sākās tam cilvēkam nelājums. Ja cilvēks notic sliktām lietām, viņam arī ir tas sliktās lietas. Piemēram, horoskop, ne? Piemēram, cilvēks dzird ne kaut ko sliktu. Par šodien man būs slikts kaut kas, zinu, ka šodien viņam slikti klāsies, un viņš domā, ka tu sāk domāt, viņam tašan šitā diena viss sabojās. Viņš aizbrauc pietur, apsēžos, iesēžās krāsa, vai tu
Toč šodien man teica, ka man būs, un viss sākās, viss nelaimes, un viņš sāka domāt un piedomāt, un viss, un pa īstam sākās viss nelaimes. Nu tā, cilvēki dabūs slimības, viņi no bīstās, kā viņi dabūs slimības, viņiem kaut kāda pumpiņa uzmetās, tas ir kaut kas, vai ne šita sānis, piemēram, uzmetās pumpiņa, kā tik nav audzējis, un sāka domāt, un pēc un katru dienu čamt, tā pumpiņa paliek lielāk, beigās esi pie ārstu, un tu čaudzējis. Tā jau nebūtu bijis audzējis. Cilvēks no bīstās sāk par to domāt, sāk fantazēt, sāk un piesauc, un beigās ir tas saslimis, tā daudz cilvēku. Tāpēc mums otrādāk, kristiešiem vajag teikt pozitīvi, ko tev arī kaut kas ir, sāk, viss tev būs labi, nekas tev, nu nekas slikts nebūs. Man mamma ir tāda, viņai vienalga, kas gadās, viņa saka, viņai būs labi, un viņai arī būs labi, un pāriet. Viņai uzmetās vienalga kāda vaina, un jā, tad arī viņai bija kaut kāda asiņošana, viņai tur bija attaisa operācija, viņai jau vecs cilvēks nevar vairs taisīt operāciju, viņa saka, man būs viss labi. Viņa aiziet kaut kādas tēņas, padzēt tur, viss pāriet asiņošana. Viņa visu laiku apliecina, ka viņai būs labi, pareizi, apliecina, ka viss labi, un viņai pāriet, un nav nekāda tur. Un tā cilvēki nubīstās un saslimst. Un tā ir tā kā svētais gars arī caur mūsu darbos, ka mēs domājam pozitīvi. Bet tā remaina tā, ka mēs dzirdam no svēto garu, kā konkrēti vajadzīja mūsu dzīvē. Konkrēti priekš mums. Jo es bieži vien arī klausies, man patīk šis te Ukraiņu mācītājs, tāds muļķēns. Kā kuram katram? Citam viens patīk, citam otrs, citam cits uzrunā. Man tieši tas mācītājs runā, es tāpēc viņu klausu. Ja citam cits uzrunā, lai viņš klausos citas, neko nesaka. Bet man nekā viņš tieši tas muļķēns. Es kā viņu klausos, viņš visu laiku apriec, apstiprina to, ko es domāju. Tāpēc es viņu klausos. Mēs agrāk domājam, Raigs dod daudz lietas, visādas pārdomājam. Kā mums tur draudzēt, kāpēc tā un kāpēc šitā un kāpēc... Un pēc tam mēs klausamies un mēs domājam, laikam... mēs tā domājam, laikam jau mums nav taisnība, varbūt tas... Mēs laikam nepareiz domājam, mēs visu laikā šaubījāmies. Un mēs ieslēdzam kaut kā to... Rādio, televizoru, tā internetā mēs pareiz, internetā skatām. Ieslēdzam to internetu un kaut kā tur gadījās, ka mums ķēns sludina. Mēs jau viņu vēl nezinājām, mēs tā sākām klausīties, viņš tieši to, ko mēs šaubījāmies, viņš apstiprina tas, ka mums viss pareizi. Viss, ko mēs domājam, viņš visu to runā. Un sakam, tā ir un tā vajag un tā ir pareizi. Ko jau es domāju? Mēs tieši par to šaubījāmies, tā arī par viens ikas apstiprina. Un tā mēs sākām viņu klausīties, un viņš tieši apstiprina mūsu domas, ka tās ir pareizi. Mēs tā līdz tam šaubījāmies par daudz. Jo mēs zinām, kā Bībele saka. Bībele ir Dieva vārds, un Bībele saka, Jēzus saka mums, jo divi, ja divi no jums virs zemes ir vienā prātā kaut kādas lietas dēļ, ko tie grib lūgt, tad mans debes tēvs tiem to dos. Redzēju? Ja mēs divi tā lūdzam kādu lietu, tad debes tēvs mums to dos. Jo tur ir vairākas tās rakstītas, man patīk. Man patīk lasīt jauno tūkojumu. Bībele ir vecais tūkojums, jaunais tūkojums. Jaunajā tūkojumā ir tas pats uzrakstīts, bet kaut kā varētu bišķiņ labāk. Nu, man daži lietas patīk. Nu, tā iztūkots savādāk. It kā, nu, protams, viena tā pata Bībele vai viena, protams, bet dažādi tie tūkojumi. Dažādiem vārdiem izteikts tās pašas domas. Jaunā tūkojumā ir rakstīts, un ko es saku, ne? Un vēl es jums saku, ja divi no jums virs zemes vienprātīgi kaut ko lūdz, tad mans debes tēvs viņiem to dos. Vienprātīgi kaut ko lūdz. Un tā. Foršāk izklausas, ne? Vienprātīgi kaut ko lūdz. Tad debes tēvs to lūdz. Tas pats jau ir. Jaunā tūkojumā. Jo kur divi vai trīs sapulcējušies manā vārdā, es esmu viņu vidū. Mēs jau kā runājam, Jēzus ir mūsu vidū, kad mēs piesaucam viņu vārdu. Kur divi vai trīs, tā kā cik mēs esam sapulcējušies, Jēzus ir šeit. Vienalga, cik mēs esam daudz, Jēzus ir mūsu vidū.
Zināt, par to rakstiet, kad Pēteris gāja ūdens virs, zināt, Bībelē. Es sapratu, ka Pēteris par ūdens virs negāja logos dēļ. Jo logos dod vispārējais zināšanas par Dievu. Pēteris prasīja Jēzum, lai viņš tam dod īpašu vārdu. Īpašu vārdu. Un Pēteris sacīja, kungs, tur rakstīts, kungs, ja tu esi, tad liec man nākt pie tevis pa ūdens virsu. Un Jēzus teica, nāc, un Pēteris izkāpa no laivas un gāja pa ūdens virsu. Nākt pretī Jēzum. Šis vārds, ko deva, ko Kristus deva Pēterim, vairs nebija logos, bet tā bija rema. Jo viņš to teica īpašam cilvēkam konkrētās situācijām, vētras laikā viņš to teica. Tā bija īpaša situācija, pareizi vētra tad bija. Viņš to Pēterim teica īpašā situācijā. Jo tā ticība radīja remu. Tātad ticība rodas no dzirdētā, bet dzirdētais no remas. Pēteris nekad neiekāp ūdenī, sekojot atziņai par Dievu. Pēterim bija rema. Atziņ, kā ir cilvēki provējuši, arī mūsu iet pa ūdens, jūs ir cilvēki, un noslīguši. Provējuši, viņi nav saņēmuši remu no Dievu, bet viņiem ir tikai zināšanas. Viņi domā, ka viņi tad apriecinās. Un tad ies pa ūdens virs, izlasa Bībelē, ka tur tā Pēteris gāja, nu tad mēs arī, mums ir tāda ticība, mēs tad iesim, ir tāda gadījuma, es dzirdēju. Es, nu, vai tā ir patiesība vai nav, es īsti nezinu, bet esmu provējuši iet pa ūdens virs un noslīgušos. Un ka viņi nav saņēmuši remu, jo Dievs neatbild. No, jo Dievs nenes atbildību par cilvēku ticības uzturēšanu. Tas ir tā īpatnē, bet Dievs nenes atbildību par mūsu ticības uzturēšanu. Ja cilvēkam ir ticība savu logos, un ja viņš to dara, Dievs nenes atbildību, ko mēs darām. Jo daudz cilvēku apriecina rakstvietas, bet viņi apriecina vispār tā zināšanas veidā. Piemēram, ir rakstvieta, ko jūs lūksiet manā vārdā, es jums došu. Piemēram, tāda rakstvieta. Pareiz, Bībele ir tāda. Un cilvēki domā, tagad mēs lūksim Jēzus vārdā, un visi viņi mums dos. Zin, tad būtu jau vajag vienkārši īstenībā. Nu, tu tāda rakstvieta ir no Bībelē. Tā jau tik atliek mums lūkt Jēzus vārdā, un visi viņi mums dod. Un tā bija divām meitenēm, es tādu gadījumu dzirdēju. Divām kristietēm. Viņas kalpoja kādā lielā draudzē tur, un gāja Bībeles skolā, beidz Bībeles skolu, un izvēlējās riskantu projektu savā dzīvē, tādu riskantu projektu. Viņas, tā kā mums te ir draudz, viņas arī domāja uzcelt draudz. Bet viņas nedomāja, ka mēs te īrējam tādus, bet viņas nopirkt. Viņas nolēmuši bija nopirkt māju, zemi, māju uzcelt, draudz telpas, un tu nāks cilvēku un piepildīs to zālu, un viss notiks, un Dievs svētīs, viņi tā izplānoja to visu. Jo viņi izlasīja to rakstvietu. Un viņi saka, nu, ko jums lūksiet manā vārdā, es darīšu. Jāņa evaņģēlija 14.14 rakstīts. Viņa apliecināja tās rakstiet un cēla. Paņēma bankā aizņēmumus, naudu jau nebija viņām. Vienu paņēma 30 tūkstoši un vienu paņēma 50 tūkstoši bankā aizņēmumus, lai uzcelta. Viņš bija pilnīgi pārliecināts, ka tas ir priekš Dieva, ka tā rakstiet, viņas citē, tas rakstiet, paņēma priekš Dievu, tas viss ir priekš Dieva, viņas pārliec. Un uzcelt to nav uzcelta, bet tik skaisti man. Bet kas pa mēsliem sākumā? Kreditori bija klāt pēc laika, jo cilvēki nenāca uz draudz. Mums te mās cilvēki nenāca cilvēku. Nu, daži cilvēki tur atnāca un nenāca. Un viņas tur lūdzu cilvēku nenāca. A viņām ir jāmaksā par tām tēlēt par to kredīci. Katru mēnesi jāatmaksā kredīci ir paņēmis uz gadiem. Un viņas nevar, un viņas domāja, ka nāks cilvēki daudz ar ziedos, bajos summas. Un nekā. Un šīs tagad ticība viņām viss pazaudē ticības, sāk kādas divas bēdāties tas meitenes, un viņš iet pie mācītājiem, prasa, kas pa lieta tā mācītājiem, kas viņa Bībeles skolā mācīja, kas pa lieta. Un tā mācītājiem viņiem ir liela draudz, viņš teica, un viņiem ir liela draudz, viņiem ir uzcelt to draudz, un viņš uzcelt to draudz 10 000 vietām. Viņš arī paņēma kredītu un uzcēla. Un viņiem ir liela draudz, viņiem viss notiek, viņiem viss kredīti ir atmaksāt un viss.
Mēs saka, kāpēc mēs to paši, mums tas pats Dievs, kas tev, kāpēc tev darbojas, ja mums nedarbojas, viņš saka. Viņš saka, tāpēc, ka viņš ir saņēmis remu no Dieva. Dievs viņam teica, ka jau, ar jūs pašas, jums tikai logos, jums tik zināšanas, jūs to rakstiet, zinat, ar Dievs, ja jums ne, jūs jau negaidījāt uz Dievu, ka viņš pateiks, ka jums vajag celt tā draudz. Viņš vienkārši, viņš zināja, tas, viņš domāja, nu es darīšu priekš Jēzus un viss būs. Redz, ka nebija. Tā grūti pateikt, kāpēc nebija. Un tad es klausījos un lasīju grāns, kāpēc citiem notiek un citiem nenotiek. Nu, piemēram, tas, ko Dievs ir. Nu, Dieva dārga. It kā rakstvietas viņa zina, lasa rakstvietas. Kāpēc viena apliecītās rakstvietas viņam nenotiek, citiem notiek viss tas pats. Tāpēc, ka mums ir, es sapratu, cilvēkiem ir jāgaida uz Dievu, sapratu. Cilvēki ir skriet Dievam pa priekš. Viņš tik plāno, nu tik būs, nu tik ies, viņš nu, uz savu galvu izdara. Ar cilvēku, piemēram, tas mācītājs, kas uzcēl to lielo draudzi, viņš gaidīja uz Dievu. Viņš gaidīja, ka Dievs viņam pateiks, ka te jau uzceļ. Dievs pateiks, viņš saņem sirdīto, saprot to, sirdīto rakstvietu. Kad lūksiet manā vārdā, es jums to došu. Tas bija viņa sirdī. Viņam bija tāda ticība, ka viņš zina, ka viņš uzcels, ka viss tas būs, viss notiks. Ar tā meitrēm tā nebija tāda, viņam tas tikai bija logos, viņš jau tas mācītājs teica, un Dievs jau nenes atbildību pēc tam. Te grūti tā saprast, ka nu, vienam darbojas, otram nedarbojas, bet ja nu saprot, kad ir logos un kad ir rēma, saproti. Viena un tā pat ticība visiem, viens un tas pats Dievs. Kāpēc vienam darbojas un kāpēc otram nedarbojas? Un es arī par to domāju, kāpēc tā ir, redzi, kā var zināt? Kā var zināt? Un tad es sapratu, ka mums ir vienkārši, arī kā var zināt, piemēram, viens cilvēks dzird uzreiz Dievs, ar citam tur jāgāja nezinu cik gādu, ne. Pareiz nav tā. Tikai es, piemēram, bija arī, ka es pagājušajā stāstīju aizbrauc uz to, ka tu nevis aizbrauc, ka es strādāju par jaunmāju vai par to dzirdkopi. Pa meitenes dziedināja, tur patās uz vietas viņa ausa atvedas vaļā, viņa sāk dziedināt. Cik tam tur lūdz uz gadiem un nekas nenotiek pareiz? Nu, cik tam uzreiz? Viņam redz, es kā tajā meitenē toreiz paskaties acīs, varu redzēt, cilvēkam ir tāda jūta, ka viņam ir ticība. Bet tā ir ticība, tā ir to dod, ka svētais gars, mēs jau paši tā ticību nevaram dabūt. Tā ir svētā gara. Dāvan, tas svētais gars dod to remu, saprot to remu. Mums ir tikai zināšanas, mums ir zināšanas, bet svētais gars dod to remu, to ticību dod svētais gars. Un kā var, nu kāpēc citiem dod svētais gars un kāpēc citiem nedod svētais gars? Un tad es sāku domāt, kāpēc tā ir. Piemēram, mana māte, ja, kad es biju narkomāns, ja, viņa pa manī lūdza 15 gadus Dievu. Viņa lūdza un lūdza. Viņai sāku vispār nebija ticība. Viņai tā pat nebija ticība kā nevienam. Bet viņa lūdza, kamēr viņai radās ticība, pareizi pārliecība. Tu lūdz, kamēr tev jābūt jāgāja no, tā, no Dieva, no tā kunga pārliecība par to. Un mēs jau negribam gaidīt, zin? Reizēm jāgaida, mēs jau gribam uzreiz. Un man mamma iedomās gaidīt 15 gadus. Kurš varētu pagaidīt 15 gadus? Tu varētu būt 15 gadus. Mēs var aikstē mēģināt lūdzu par kaut kādiem cilvēkiem, pareiz par glābšanu. Lūdzam. Nekas nenotiek. Ai, pietiek lūdzu. Nekas nedarbojas mums lūkšanas. Pareiz. Lūdzam par kaut kādiem, lūdzam. Paiet pusgads, nenāk tas cilvēks pie Dieva. Jau lūdzu par citiem. Tas nedarbojas. Lūdzu vēl par citiem. Vajag neatlēdīt tik ilgu lūdzu, kamēr tas cilvēks nav pie to Dieva. Varbūt tas vēl vienu Dievu ir palūkuši un viss. Un mēs pārstājam. Un tas Dievs jau zina. Viņš zina. Un tas pats ir, ka mums jāgāja uz Dievu. Dievs svētais gars dos to ticību, saproti? Bet mums nav laika gaidīt uz Dievu bieži vien. Pareiz cilvēki nav laika. Negribas. Un tāpēc jau arī nenotiek. Tāpēc to reimu cilvēks nesasaņēm. Un tāpēc tā aiga jau arī, tu domā, tā dziedināšana. Varbūt viņa tic ļoti, tic, viss tic labi. Viņa tā nevar sagaidīt, ka viņa tiks dziedināt, viņa pārstāja ticēt. Un ar to jau pietiek, tikko viņa pārstāja ticēt, viss
Varbūt nākošā dienā viņi būtu piecēlusies, nu, piemēram, ar ratiņu. Dievs, viņš zina vēl vienu, varbūt stundu, pēc stundas viņu. Viņš saka, pietiek, man nav jēgti, un vēlreiz Dievs. Viņa tikko es tev gribēju piecelt, un tu pasaki, nē. Un viss sēd atpakaļ. Nu, tā ir. Tev vajag līdz galam, saprot, cilvēkiem attiks līdz galam, kamēr nesaņem atbildi. Mums Ukrainā tā, tie mācītāji, ka es citēju tā sludinājumu, teica, jā, lūdzu, kamēr nesaņems atbildi no Dievu, un kad tev būs pārliecība, tu apliecinās, tā kā, apliecinās visiem, ka to, to vietu, ka tas tā būs, ka tu esi lūdzu, ka tas tā notiks. Pareizai, ka to lietu apliecinās, nevis vietu, ka to lietu. Atceļ, zini, kā Ukrainā bija, kad es biju, ai, kas tev pastāstīšu, kad es biju koledžā, klasis Kristē, kad es biju šogad koledžā, zini, kā tur bija, tur, piemēram, mācītāji lūdz par Ukrainu, zini, par to Ukrainu, nu, ka tur karš, zinā, Krievija, tur karo Ukrainu, zini, kā viņi lūdz, katru dienu, no rīta tur divas stundas, un vēl lūkšanas naktis vēl lūdz par to Ukrainu, un viņi lūdz, lūdz, man jau liekas, nu, cik var lūgt, mēnesi viņi lūdz. Un tur gadiem viņi lūdz, un tagad viņi visu laiku viņi lūdz, kamēr nekos Ukraina brīva, kamēr nekos karš nebeigsies. Man liekas, nu, bezjēdzīgi, un viņi lūdz, lūdz un lūdz un lūdz. Man jau būtu jau saņem noteikti, zini, a viņi turpin, viņi lūdz, kamēr saņems atbildi no Dievu, kamēr, Dievu, kamēr būs Ukraina brīva. Redz kā, jā, lūdz ir līdz galam. Un, nu, tāpēc arī Svētais Gars nevar dot mums to rēmu, ka mēs nevaram, ka mēs pametam visu. Tāpēc cilvēki saņem logos, bet neseņem šo rēmu. Cilvēki arī, piemēram, nāk uz draudz, jā, piemēram, nāk uz draudz, un atnāk uz draudz, jā, un, piemēram, viņi grib saņemt no Dieva kaut ko. Tāpēc visi nāk uz draudz, lai lielākā daļa cilvēki, lai kaut ko saņemt. Viņi atnāk, vienreiz neseņem neko no Dieva, neies uz šito draudzi, ejam uz citu draudzi, tur, nu tā, nu tiek, atkal, neseņem no Dieva, ejam uz citu draudzi, zini, nu, ejam pie cita evaņģēlis, pie cita, kā tur, nu tā, viņi tik staigā, bet, varbūt viņi būtu tā nākošies atnākuši to pašu draudzi, un Dievs iedod to vajadzību, pareizi, nevar jau, mēs jau gribam uzreiz, ka nevar, negaidam uz Dievu. Un tikko mēs neseņem uzreiz, mums mēs esam apvainojušies un uz mācītājiem, visu, ko tevi šeit sludina, mums kā ir slīmi, tā mēs esam slīmi. Divreiz atnācis, nedabūt dziedināšanu, viņš tad apvainojas. Viņš iet uz citu rāles, atkal viņam tur būs, aiziet tur arī nav. Iet uz trešo rāles, tur būs, arī nav. Jā, es uz kur rāles te iet? Nu tā, ne, bet ja cilvēks saņem šo rēmu, viņš to jau brīdž mājās var saņemt, pareizi. Nevajag obligāt, nu, par kaut kādām lietām. Jo Dievs jau personīgi uz kādā cilvēka runā. Es domāju, ir lietas, par ko viņš personīgi runā. Ka, nu, nevajag skraidīt no viena evaņģēliska otru. Zin, kā domā, atbrauc tāds evaņģēlis, nu, neseņem dzirdināšu, atbrauc tur Benijas Hins, neseņem aizskrien pie otru, neseņem. A Dievs gribētu iedot pavisam citādā veidā, varbūt. Mājās iedot. Pareizi var visādāk būt. Nu, mums jāgāja no Dieva, nevis no cilvēkiem jāgāja tik daudz, bet no Dieva, no Svētā Gara. Lai mūsu, viņš to, lai viņš Dieva vārdu runātu uz mums, lai viņš to zaļo zāli pārvērst baltajā pienā. Arī, kad es sludinu, nu, ko es sludinātu, ja, piemēram, ko es sludinātu šodien, ko es lai sludinu, piemēram, ko es nākošā nedēļā sludinātu, es jau nezinu, ko nākošā nedēļā sludināt, es pirmdienās aizēju, pa nakti lūdzu Dievu, pirmdien, otru dienu, pa naktī lūdzu Dievu, lai pa dienu traucē, ka tur aigu, nu, viss, kad mājas staigā, viss nevar palūt, man patīk pa nakti lūdzu Dievu, kad visi guļi klusi un viss. Un tad es runāju Dievu, un tad Dievs man tā pasaka, ko man sludināt. Tā es jūtu sirdī, un es to svētais gars pasaka, un to es arī sludinu. Ja viņš man neko nepasaka, tad es slikti. Tad es ir bijuši gadiem, ka es prasu, lai cits te nāk sludināt. Nu, parasti jau pasaka tā. Nā, jau jāiek sludināt, ja mēs paši kaut ko izdomājam. Tāpēc mums jau draudz jau ir tā vieta, kā es
esmu sapratis, ka draudze nav nekāds svētais klubiņš, svēto klubiņš, pareizi. Draudze, kur cilvēki saņem atbildes uz savām vajadzībām, pareizi. Cilvēki jau nāk uz draudze, lai saņemtu atbildes uz savām vajadzībām. Es šodien, kā klausies, šodien ne, bet šonedēļ, kad es klausījos šito te Viktoriju, ja, Viktoriju un ķēmi, ko viņi sludināja, viņa liela draudze, ja, un viņa prasīja zālē, nu, lai paceļ visi tie, kas zālē roku, kas ir atnākuši pie Dieva kaut kādas vajadzības pēc. Un, zin, padomāju, gandrīz visi cilvēki pacēl roku, visi nāk pie Dieva tikai kaut kādas vajadzības, ka nav neviens jau nenāk par redzību. Viss nāk pie Dieva, jūs vēl nācat pie Dieva kaut kādu vajadzības pēc pareizi. Nu, kaut ko lielāko daļu, ka kaut kādu vajadzību. Jo tu tiem cilvēkiem prasīja, tur apmēram, kaut es nezinu, 5000 vai citur zālē, bet tie cilvēki, viņi prasīja, nu, paceļiet rokas, kas pie Dieva atnāk kaut kādas vajadzības pēc. Viss pacel rokas, viss atnākuši pie Dieva kaut kādas vajadzības. Ret kāds tur nebija pacels rokas pārējiem, un viss nāk pie Dieva, ka ir kaut kādu vajadzību. Kamēr cilvēkiem nav vajadzību pie Dieva, bet viss neviens nenāk. Es tā paskatījos, jā, tajā dievkalpojumā, ka tā arī. Jā, tātad draudze jau nav nekāds svēto klubiņš, draudze ir vieta, kur cilvēks klausās svētruns, klausās predikļu, un Dieva vārds runā uz cilvēkiem, lai cilvēkiem palīdzēt atrisināt viņu problēmas, pareizi. Kur cilvēki saņem dziedināšanas, nepietiek, ka mēs tikai zināšanas mums ir par Dievu. Ne, nu arī labi, ka zināšanas, arī zināšanas mums ir vajadzīgs, lai iepazītu Dievu personīgi. Arī draudzē cilvēki ir uz zināšanas. Bet, lai tas viss būtu, tāpēc tam sludinātājiem vajag saņemt no Dieva. No Dieva šo remu, no tā kunga, no svētā gada, lai viņi zinātu, par ko sludināt. Lai cilvēki, lai sludinātu par to, kas cilvēkiem ir aktuāls, pareizi. Svarīgi, lai sludinātu to, kas cilvēkam ir svarīgi dzirdēt, ko viņš grib dzirdēt, jo cilvēki nāk uz draudzi, lai atrisinātu savas problēmas, savas vajadzības. Vajadzētu šis laiks gaidīt arī no Dieva, no tā kunga, lai svētais gars varētu darboties viņa dzīvēs. Jo mēs vienmēr gribam Dievam skriet pa priekšu, no tā visi gribam pa priekšu. Un, kad mēs lasām Bībeli, tad mums vajag tā, es tā vismaz, tagad esmu sapratis, kad lasām Bībeli, tad mums vajag, lai svētais gars atzīmīt šos rakstus, un lai svētais gars runā uz kaut kādu konkrētu rakstu vietu, nu, ieliek to mūsu sirdī, lai tas logos kļūst par remu. Tāpēc jau daudz cilvēku neseņem dziedināšanu, ka viņiem šis logos sirdī, bet rema nav no Dieva. Nevajag tikai plikšie apsolījumi, bet mums vajag šī rema no to kungu, lai viņš mums apgaismo tos rakstus un lai tā rakstvieta kļūst dzīve mums. Bet lai tas tā būtu, kas mums vispirms jādara? Kristē, kas vispirms jādara? Lai tas tā būtu. Vispirms jānožēlo grēki, pareizi Mātiņa. Es pirms jānožēlo grēki un jāpakļauj savu dzīvi Jēzum. Jāiecen sirdī Jēzus un jādod savu dzīvi Jēzum, lai viss tas tā darboties. Jo bez svētā gara, Mātiņa, bez svētā gara nekas nemainīsies. Viņš jau, tad jau tie rakstu tur lasīt Bībeles, bet tu gribi, tur neko tu nesapratīsi. Vajag svētais gars, viņš atdzīvī rakstus un dod mums spēku un saprašanu. Es agrāk, kamēr nebija atzīmes no Dieva gara piedzīmes no augšanas, es Bībeli, es vēl nesapratu, ko es tu lasu. Man likās, točin tā kā pasagrāmata, man likās, es tikko nevajag. Es lasu un domāju, tāds pasaks kaut kāds. Man pilnīgi, es nesapratu, ka tas viss ir līdzības, ka citu daudz ir līdzības, ko Dievs grib ar to pateikt. Es dabrāk domāju, ka tas viss ir tāds, zin kā tur ir uzrakstīts, tas ir tieši tā pateikts un tas tā ir, bet tas jau viss ir līdzības, tas viss ir tā uzrakstīts. Nu, līdzībās, tā čūska, ka to čūska, pareizi, ka viņi tur tā čūska jau nerunā, pareizi uz Ādamu un uz Dievu un tā, tas tā kā vēlnes, bet viņš ir, nu tā kā pareizi, tas jau nav,
tas jau nav tik burtiski viss jāizprot, kad bija, es agrāk domāju, viss tā burtiski, zin, tur čūska runā, zin, tur es domāju, kurš tad ir čūska, kur tad ir balss čūska, ne? Tas ir viss līdzībā, saprot, viss ir pateikts. Nu, tur viss Bībla ir līdzībās, ja es arī runāju līdzībās, tas mums vienkārši tagad mēs to saprotam, kad ir svētais gars, bet kamēr no svētais gars liekas pasakrāma. Un mēs zinām, kad mums dzīvē ienāk svētais gars, viņš atdzīvina mums rakstus un dod mums spēku, ka mēs varam, ko mēs varam tad darīt, mātiņ, ka mums dod spēku. Mēs varam staigāt par čūskām un skorpioniem, un katra ienaidnieka spēkam, un mums nekas nekaitēs tad. Tā Bībele saka. Un tālāk tur ir rakstīts, tomēr nepriecājieties par to, ka gari jums paklaus, bet priecājieties par to, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Mums nepriecājas par to, nevis par to, ka mums gari paklaus, par to, bet mums pats svarīgākais, ka mums ir mūžīgā dzīvība. Pareizamā, pats svarīgākais, ka ir mūžīgā dzīvība. Īstenībā bez mūžīgās dzīves man bija bail dzīvot agrāk. Kad es vēl nebiju ticīgs, man bija bail. No nāves man bija bail šausmīgi. Oi! Kad es miru nost, es vairāk es biju narkomāns, vairākas reizes miru nost, un kad es dzērēs, bija mana sirds, bija problēmas, ka man aizved uz slimnīcu. Kodas man bailes, kas jūt, ka es tūlīt mirst, kāds man bailes sākās. Un tad es saucu uz Dievu. Es neticēju Dievam, bet es saucu uz Dievu. Nav jau uz ko saukt. Kad tu mirsti nosti, domāju, nu, cauri, es vairs nebūšu tu līdzi. Vai man tāds, tā man vairs nav bārīs. Viņš, es zinu, ka es mūžīgi dzīvīgi. Ai, cik bēdīgi tev cilvēkiem, kam nav Dievs. Viņiem bārīs man nāvās, viņiem viss ko bārīs. Bet redz, ka tev ir mūžīgi dzīvīgi, tev ir absolīts. Tu esi pie Dieva, tev vairs nav bārīs. Pat man nāvās nav bārīs. Un, protams, mēs jādzīvo, mēs vēl ilgi dzīvosim, viss būs forši. Mums nav jāmirst, bet nav vairs bārīs, saprot, nav vairs bārīs. Nu, jo mēs saprotam, ka fiziskās miesas dziedināšana nav pats svarīgākais, pareizi. Bet pats svarīgākais ir dvēseļa dziedināšana. Kad Dievs darbojas pie mums, viņš vienmēr dziedina dvēseli. Dievs dziedina dvēseli. Bet lai tas būtu tā, mums jānonāk šī remai, lai viņš mūs spētu dziedināt. Mums vispirms jāsavēt attiecību. Mums vispirms jāsavēt kārtība attiecības ar to kungu. Un jāgaida uz to kungu. Un Dievs mums dod šīs atklāsmes. Un Dievs dod mums šo remu. Jo viss šīs dziedināšanas, viss ir saskaņotas ar īpašu Dieva gribu. Tā ir īpaša Dieva griba. Bībelē romiešiem 9:18 rakstīts, tur rakstīts, tātad, kuru viņš grib, to viņš žēlo. Vai? Iegaumē. Dievs žēlo to, ko viņš grib. Cilvēks bieži vēl netiek dziedināts uzreiz, jūs zināt? Neuztrausieties, ja kāds nav dziedināts. Būs dziedināts. Uzreiz tik nenotiek. Citreiz uzreiz dziedina, bet citreiz nākas gaidīt. Es izstāstīšu vienu gadījumu no dzīves, kāpēc tā ir. Jūs būsiet pārsteigti, bet tā ir. Kāpēc Dievs cik tu dziedina uzreiz un cik tu dziedina vēlāk? Jūs gribat dzirdēt? Ai, grib zināt dzirdēt gadījumu. Tas bija tāds gadījums arī lielā draudzē. Un vienam kalpotājam viņš bija tur draudz diakons. Viņš bija, nu, tāds ritīgs, ticīgais, nu, tu sludināji bieži vien, ka mācītais nebija uz vietas, un ritīgs tāds, nu, ritīgs, ticīgais, zinu, ritīgi dzīvoja, tā kā svēta dzīve, nu, cik nu svēta cilvēks var dzīvot, nu, tāds ritīgs, nu, un viņam pēkšņi kaut kāds audzējs iemetās, nu, saslīdums, audzējs iemetās, un tā ārsts taisījās viņu operēt, Un katram draudzē bija skaidrs, nu, ka šitas cilvēki, un to, nu, Dievs dziedinās, nevajadzēs nekāda operācija, nekas. Un Dievs viņu dziedinās, nu, tāds, kad rīdzojas svētais, nu, neteikšu svētais, nu, bet tāds ritīgs, ticīgs cilvēks, nu, kas ritīgi tur viss apsolījums skaita, un, nu, viņš tur ritīgs kalpotājs. Un viņu liela draudz, viss tā draudz par viņu lūdz, un nekas nenotiek, ja domājies.
Iedomājies, kaut kāds citreiz diezgan kaut kāds cilvēks, kas pirmoreiz atnācis pareizi, kā vispār nav nekāda ticība gandrīz. Nu kā ticība? Nu ir viņam ticība, bet viņš tikko atnācis. Bet tas tur tāds kalpoties un Dievs viņu nedziedi. Tie lūdz un lūdz un kas tā pa lieta? Un paliek vien sliktāk un sliktāk. Beidzot viņa aiziet uz slimnīcu, lai operētu. Un daudz no draudzes domā un pārdomā, kāpēc tā, kāpēc Dievs izturās tādā veidā pret šo cilvēku. Kāpēc tā? Nu, tāds cilvēks nu, kalpo, visi viņš dara, man es visu dzīvi Dievam, viņš Dievam, nu, kāpēc tā? Nav kādreiz tā domājuši. Nu, kāpēc? Nu, cits cilvēks, viņš neko nedara priekš Dievu, gan arī viņu tur dziedina, at tur tāds. Bet mācītājs nebija nu, sabēdējis, mācītājs ar draudzes, pats mācītājs. Viņš slavēja Dievu, jo viņš zināja, ka Dievam ir kāds plāns, Dievam katreiz ir kāds plāns, arī tā liekas brīnum, kā tā var būt, bet Dievam ir plāns, un viņš viņu ievietoja slimnīšā šo cilvēku, un padomāt, viņš nevis slimnīcā sāk slunāt Kristus evaņģēliju, visiem cilvēkiem, ar kuriem stājās kontaktos, un drīz visa slimnīca uzzināja, ka Jēzus ir dzīves, un jo Jēzus pārstāvs atradās slimnīcā. Un katru dienu kāds no ārstiem vai no medicīna personāla vai kāds no slimniekiem pieņēma Jēzus Kristu par savu glābēju. Savu šo cilvēku. Un par to uzzināja draudz arī. Un visu novērts nevienu nebija bēdīgi, bet visu sāk līksmot, ka viņi zināja, kāpēc šo cilvēku ievietoja slimnīcā. Redz, kā Dievs izdara. Ka viņam nebija jāgūt mājās, bet viņam bija jābūt slimnīcā, jāsūdi nevaņģēlīt. Un tur tik daudz cilvēku atnāca, ka Dievam atgriezās. Dievam pats svarīgākais ir dvēseles glābšana. Un, nu, es nezinu, vai Dievs grib, lai mēs ciešam, varbūt viņš pat negrib, bet viņam ir plāns priekš kādu cilvēku, es domāju. Un Dievs uzliek mums pārbaudījums, viņš mūs izglāba caur šiem pārbaudījumiem, un... Bet viņš mūs arī izmanto citu cilvēku glābšanai, citu cilvēku vēseļu glābšanai. Aika, ka tu vari tiks dziedināt daudz cilvēku ar savu rīcu. Ziniet, ka savu aiku atgriezīs pie Dievu tūkstošiem cilvēku. Mātiņš ar kameru visus filmēs. Kā te būs? Tas jau būs, Dievam ir plāns, drīz vien tas notiks. Mums jāļauj Dievam darīt viņa gribu. Mums jāgaida uz Dievu. Es nevajag skraidīt pie viena evaņģēlis, pie otra evaņģēlis. Nevajag skraidīt. Var jau jāiziet, bet mums ļauj Dievam darīt viņa gribu. Lai svētais gars apgaismo tos rakstu, tos logos, un lai mūsu sirdī rodas šī brīnumainā ticība, šī rēma. Jo rēma tas ir tas konkrēts vārds, kas runā uz cilvēku sirdi. Uz cilvēku sirdi. Tā kā, ka mēs braucam uz to Ventspilu, kā mums runāja, pareizi, kā mums runāja to normu un to rakstu vietu. Un pēc tam atsācās apstiprināja, aigai runāja. Tad Dievs ir īsts dzīves. Tā jau no sagadīšanās, saprot. Kā varbūt sagadīšanās? Pareizi aigi mums bieži vien tā. Ja būtu vienreiz tas tā gadījies, varbūt liktas sagadīšanās kaut kā. Bet mums vairākas reizes ļoti bieži gadījās. Mēs ar aigi tikai sēžam divkopam un pārsteigt. Atceries, smējamies aldi. Tikko mēs runājam, tā bija. Tikko mēs par to runājam, mācītājs studē, mēs abas smējamies ar aigi. Nu kā smiega, nu apstiprina to, ko mēs runājam. Kā tā var būt, mēs domājam. Tā kā svētais garš to neredzamo rada par redzamo. Mums vajag gaidīt uz Dievu, un viņš darīs brīnumus. Nevajag steigties, nevajag Dievam skriet pa priekšu. Ziniet, ka daudz sievietes šodien nav precējušās, pareizi? Un grib sev vīrus, ja? Jautājums, kā iegūt remu? Remu, lai varētu izvēlēties vīru savā dzīvē. Es par to domāju, kā cilvēkam iegūt remu, lai viņš varētu izvēlēties vīru, vai arī otrādi. Vīri meklē sievas. Un kā viņam iegūt tā remu,
kā viņiem izvēlēties sev, lai nebūtu kaut kāda nepareiza izvēles, ne? Jo bieži vien sakot, ja mēs sapram, ka pazūd. Kā iegūt remis? Es to domāju par šito tēmu. Un es pētīju, kā var iegūt remi, un domāju visnedēļ, kā var cilvēks iegūt to remi. Un es tur lasīju un domāju, un ir tādi, es sapratu, ka ir 5 soļi tādi. Nu, apmēram 4-5 soļi, lai cilvēks varētu iegūt šo remu, lai cilvēks iegūtu savai šīs vēlēšanās, nu, un vīru vai ne vīru, un varbūt citas vēlēšanās savā dzīvē. Pirmais solis. Es jums pastāstīšu, kāds solis, es sapratu, kā pirmais solis. Mums vajag saglabāt pilnīgi mieru. Iedomājies, lai tu kaut ko iegūti no Dieva, pirmkārt tev jāsaglabā pilnīgs mieres. Nevajag stresot. Ja sāks stresot, nervozēt, nebūs labi, nesanāk mieru. Vajag pirmkārt iegūt, Jolanta, ja vajag iegūst pilnīgi mieru. Ne uz soli, ne uz priekšu, ne soli uz priekšu, ne soli atpakaļ un gaidīt uz Dievu, vienkārši gaidīt uz Dievu. Un censties sacirdēt viņa balsi. Necensties pieņemt lēmumu savā gribā, bet pieņemt lēmumu saskaņā ar Dievu gribu. Mums jāpakļauj sevi Dievu gribai. Jo zin, kā cilvēki grib savai gribai visu. Mums jau ir vēlēšanās, bet Dievam patīk, ka mums ir vēlēšanās. Otrais solis, mums jābūt ir vēlēšanās. Pirmkārt solis, mums jāpakļauj sev Dievu gribai, jādabū mīrs, un otrais solis, mums ir vajadzīga vēlēšanās, protams, bet vēlēšanās nekas nebūs. Katrai lietai vajadzīga vēlēšanās, Kristē. Ja tev, lai tu kaut ko tā būtu no Dieva, tev vajag vēlēšanās. Pareizāji, bez vēlēšanās jau neko nevar cilvēks. Un Bībele mums saka, par šīm vēlēšanās runājot, Bībele mums saka, meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos pēc kā tava sirds ilgojas. Meklē prieku savā kungā, tad viņš dos tev pēc kā tava sirds vēlējas. Tas ir psalms, 37. psalms, 4. pants, 37. nodaļa, 4. pants. Meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos pēc kā tava sirds ilgojas. Zin, kā Salomona pamācībās ir rakstīts, es izlasīju. Aigai atceries. Un tev tā arī bija. Aigai tieši tā bija, kā es izlasīju Salomona pamācībās. No kā bezdievs baidās, tas tam notiks. Aigai nesaslim, tā viņš saslim, tāpēc, ka viņš baidījās. No kā bezdievs baidās, tas viņam notiks. Kamēr tu neesi Dievi, tu sāc baidīties, viņi, piemēram, saslīm, viņi baidījās no tās slimības. Viņi nemaz nezināja, ka viņam bija veseli. Viņi baidījās un viņai tas notika. Bībelē tā rakstīts, no kā bezdievis baidās, tas viņam notiks. Ja no ko tu sabīsties, no ko tu baidies, tu baidies no kaut kādas slimības, tad tev slimība arī būs. Zin, cik jocīgi, ne? Daudz cilvēku saslīmas, ka viņi baidās no kaut ko. Sāk baidīties un dabūt un ko baidās. Bet tālāk rakstīts, un ko taisnie vēlas, to viņš tiem piešķīs. Tālāk, preci poši, ar ko mēs vēlamies ticīt cilvēku, nu taisnē, taisnē, tad Dievs gadās ticīt cilvēku, to Dievs viņiem piešķīs. Aigu zinu, kad viņi sasniem tāpēc, ka viņi neticīgi, viņi baidies no to, a tagad viņi ir ticīgi, un Dievs viņai piešķīs to, ko viņi vēlas. Augi, tev ir piešķīs visiem. Jo Anti, tev piešķīs, Kristeram piešķīs visiem. Jo Dievs piešķirs to, ko mēs vēlamies. Tāpēc Jēzus mums saka, visu, ko jūs lūksiet, lūgdami, lūksit, ticiet, ka jūs dabūsiet, tad tas jums notiks. Jēzus saka, tāpēc es, Jēzus, jums saku, visu, ko jūs lūgdami, lūksit, ticiet, ka jūs dabūsiet, tad tas jums notiks. Cik forši, ne? Vai forši? Jo mūsu vēlēšanās Dievam ir patīkama. Un Filipiešiem 2. nodaļa 13. pantā mums saka, Filipiešiem vēstulē,
Jo Dievs ir tas, kas jums dod gribu un veiksmi pēc sava labā prāta. Dievs dod veiksmi un gribu pēc sava labā prāta. Dievs jau grib visiem labi, pareizi. Un Dievs ar svēto garu mums pirmkārt ieliek vēlēšanas. Pareizi, Aigi? Dievs mums radīja vēlēšanas, mēs te atnācām šo tautu. Dievs mums darīja vēlēšanas, pareizi. Mums tā vēlēšanās bija no sākuma vēlēšanās. Un tad viņš deva mums gribu to darīt, un mēs izdarījām to, ko Dievs vēlas. Mums jāgaida un jālūdz no Dieva. Tad viņš to vēlēšanās dos saskaņā ar savu prātu. Bet vēlēšanās var arī dot, kas vēl var dot? Sātans, tāpat vēlēšanās var dot. Mūsu paši gars, vai arī svētais gars, trīs lietas, trīs var dot vēlēšanās. Kā var atšķirt, vai tas ir pats svarīgāk, kā var atšķirt, kur tā vēlēšanās ir? Ir viens vēlēšanās, ko var dot sātans, otra vēlēšanās mūsu paši gars, un svētais gars var dot vēlēšanās. Laiks mums ir vislabākā pārbauda. Zin kā mēs varam uzzināt, kur ir īstā vēlēšanās, no kur ir no ko. Atkal jāgaida mums. Mēs jau negribam gaidīt. Tur tā lieta, mums ir jāgaida. Ja tā vēlēšanās nebūs no Dieva, ja, ko mēs vēlamies, tad mēs, piemēram, lūdzam, nu, piemēram, Jēzus vārdā lūdzam, kaut kādu vēlēšanos, ja? Un, ja tā nebūs tā, no Dieva, tā vēlēšanās paliks vēl mazāk, kamēr viņi izsatīs. Bet, ja tā būs vēlēšanās no svētā garba, viņa augs vien stiprāk, un kamēr tu viņu iegūst. Bet, ja tā nebūs no tāda atšķība, ja tā nebūs no Dieva, tu lūks, un tā vēlēšanās tad paliks vien šākāk, un vienkārt. Bet, ja būs no svētā garba, viņa kļūs vien stiprāk. Tāpēc mums vajag gaidīt un lūkt no Dieva, un viņš dos. Tā kā man mamma, ka viņa lūdz. Viņai bija vēlēšanās, lai es tieku izglābs. Viņa lūdzu. Viņai no sākuma nebija tāda ticība. Viņai tāda ticība aug. Kā bija tam te Ābrahamam? Pareiz ar Sāru. Viņiem arī nebija bērns. Viņi bija jau veci. Viņi lūdzu 20 gadus. Lasi, 20 gadus. Lūdzu. Viņi jau arī neticīja, ka tā veci cilvēki. Tad, viņi lūdzu. Dievs, un kāpēc mums nav tad bērns? Un tā nevar būt. Un tā. A beigās Dievs iedeva viņiem arī ticību. Un beigās viņi sāk apliecināt, un tā būtu bērnu. Ja mums ir vēlēšanās, un mēs lūdzam, tad mums tā, ja būs tā vēlēšanās no Dieva, tad viņi kļūst stiprāk, un Dievs beigās dos to, ko mēs viņam prasam. Bet tā vēlēšanās paliks švakāk, tad saprot, ka tā nav no Dieva. Un kā mēs to varam īstenībā vispār zināt? Mums vajag šo vēlēšanās, ar ko salīdzināt? Ar Bībelē sacīt to, pareizi. Bet kā var viss zināt? Viss jau nav rakstīts Bībelē, pareizi. Atkal vajag svētais gars, lai tev palīdz. Bet piemēram, ja tev vēlēšanās, piemēram, tev vēlēšanās ir tirgoties ar cigaretēm. Iedomājies, tev baigā vēlēšanās, tu gribi uzsākt biznesu ar cigaretēm. Iedomājies, mums ir jāpārbauda vēlēšanas. Nu, pārbaudam ar Bībeli. Varam pārbaudīt, vai tā vēlēšanas ir no Dieva vai nav. Vai smēķiet, piemēram, ir vēlēšanas no Dieva vai nav. Kā tu domā? Smēķiet, būs vēlēšanas Dieva. Kā mēs varam to zināt? Lasam Bībelē. Kas Bībelē rakstīts? 1. Korintiešiem 6.19. Tomēr ir Bībelē rakstīts. Jūs domājat, nav tad tu rakstīts Bībelē? Ir. Tur rakstīts. Jeb vai jūs zināt, ka jūsu miesa ir svētā gara mājoklis? Jūsu miesa ir svētā gara mājoklis. Un svētais gars ir tavs, un tavu miesa ir svētā. Viņš jau negribētu tu dūmo, viņa pareizi svētā gara. Dievs, es domāju, ka smieķiša nav vēlēšanās no Dieva. Vai tā ir sātana vēlēšanās, sātans vēlēšanās. Tas nav vēlēšanās. Es nedomāju, ka Dievs gribētu kūpīt savu svētā gara mājokli. Pareizi. Zini, kā cik ticīgais bija uz pīpē. Ietu ticīgi pīpē. Nu, es jau ne, nu, es pieļauju, ka kādu gādīju man pīpē. Nu, kamēr tiek vaļā cilvēki tikko nāk pie Dieva, viņš uzreiz nevar atmest. Nu, ir process, un citām uzreiz atbrīvo,
Bet ir kāda laiks, viņa vainojas, ja tev kādu 5-6 gadu visu laiku pīpē, tad es sāku domāt, ka kaut kas nav labi. Pareiz, ja 5-6 gadu, tu esi Dievam visu laiku pīpē. Man tāda arī bijuši, nu, tāpēc es domāju, jo tas ir svētā gada mājoklis. Es domāju, ka pirmkārt tas piesārņo arī gaisa, pareiz smēķiešanu. Ne jau tikai tas dūmo sevi, tu nodūmo, bet tu jau arī citus, citiem kaitē, pareiz, ne tikai sev. Un mēs notaram pāri svētā gara templim. Tur jau nevar mājot svētais gars. Cilvēki domā, kāpēc viņiem nav svētais gars. Tu kūpinās Kristus, kur ir tas svētais gars? Lūdzu. Ja mēs lūdzu mēlēs un kūpinās laikt. Nu tā, kāds ar tās mēlēs būs? Es domāju, ka tā ir vēlēšanās. To mēs redzam, ka tā ir vēlēšanās no Sātana. Salīdzinām ar rakstiem, Bībele rakstīts. Mūsu miesa ir svētā gara mājoklis. Un tā arī ir daudz citas lietas, mēs varam salīdzināt ar Bībeli. Par vīriešiem runājot par otru pusi, arī tāpat runājot. Bībeli saka, ka cilvēkam nav labi būt vienam, pareizi. Vajadzētu jau otru pusi. Bet, nu, es domāju, tur ir jāskatās, jāgaid uz Dievu, un Dievs iedos vislabāk otru pusi. Vajag gaidīt, nevajag skriet pa priekšu Dievu. Jo... Un tātad ceturtais solis, ko ir ceturtais solis, saprot, ka lai mums vajag lūgt, lai šī vēlēšanās ir no Dieva, ir, un lai tad būtu miers mūsu sirdī, un lai Dievs apliecina mūsu vēlēšanās ar zīmēm, ar savām zīmēm. Lai būtu mums šī ar zīmēm. Lai mums būtu miers, saprot. Ja šī vēlēšanās būs īstenībā no Dieva, tad mums radīsies miers, tāpēc miers. Mums jāpastāv lūkšanā, nu jāgaida uz Dievu, lai šī sarkanā gaisa, kas ir mūsos izdzies un iedegās zaļā gaisa. Man jau arī, kad es biju nu, izšķīries, man arī nebija neviena nu, kāda laiciņa bišķiņa. Es jau arī tā satraucot bišķiņa, bet... Nu jā, bet man jau vietā no sākuma tāda neīsta tas sieviete, kas nebija domāt man, priekš man kopu dzīves, arī tā bija vīlēs, bet nu, taisa lūdzu Dievam, Dievs ir Dievu īsta tas sieviete. Bet nu jā, bija jāgāja arī Dievam, viņš jau gribēja pa priekšu skrēja arī, jā. Skrēja Dievam pa priekšu, gribēja ātrāk, zinu, gribēja ātrāk viss, mums nevar sagaidīt, gribas steigi, bet zinu, kad ir steigi, vai... Kad mēs saņemam remu no Dieva, tas piektais solis, kad mēs saņemam šo remu no Dieva, kad mēs saņemam to pārliecību, tad gan var steigties. Tā var, tad es saprotu, tad mums ir, kad mēs esam apruņot ar Dievu, ar šo svētību, tad mēs varam arī iet un darīt, un mēs zinām, ka tas ir no Dieva, un tad brīnums sekos, ja mēs saņemam šo remu no Dieva. Es agrāk domāju, kā tie mācītāji saņemt šo rēmu no Dieva. Atceries arī, ka mēs klausījāmies Muņķāns, mēs tas mācītājs, viņam tāda brīnuma tur. Es klausos, es domāju, ko viņš mūl, zinu, tā liekas. Un tā pašā neliekas, kā viņam tā viss var notikt. Nu, viņam nauda nav, viņš pēr kaut kādas telpas lielas, pa miljoniem, pa viņam tik kaut kāds tūkstots. Viņš teica, viņam kaut kā tā tik tūkstots, viņš pēr pa miljoni. Es domāju, kur cilvēkam tāda, ne, ticība un pārliecība, viņš šāpēc viņam Dievs iedos. Kur Dievs ir iedod? Kāpēc man neko nedod? Viņam dod, kas tev viņš tur kaut kāds? Viņam iedod, un es domāju, kāpēc viņam dod, man nedod? Kas tev ir sliktāks? Mums ir šviens tas pats Dievs. Redz, viņš gaida no Dieva, viņš gaida, viņam Dievs dod remu. A mēs jau gribam pa priekšu viss. Mums arī Dievs dos remu, pareizi. Vajag pats iestīt gaidi, ka mums arī šeit mazāk cilvēki nevajag uztraukties. Dievs mums iedod, zina, pienāks laiks, varbūt pēc nedēļas divām, tur būs pilnas, saprot. Bet mums arī pats, mums viena nedēļa to jāpaciešās, un tā būs. Vienkārši jāpaciešās, Dievs mums grib pārbaudīt, vai mēs aizmuksim no viņa, no tām tāpām, piemēram, vai ne. A mēs zinām, mums viss izdosies, mums viss sanāks, mēs turpināsim, un... Mums būs no Dieva viss tas, jo, ja mēs uzticīgi gaidīsim, es saprotu, ka cilvēkiem ir jāgaida, lai saņemt kaut ko ir jāpagaida. Reizēm man mamma gaidīja 15 gadus, negribās jau gaidīt 15 gadus, pareiz, gribās ātrāk, bet nu, reizēm nākas gaidīt.
Nu, mums nebūs jāgāja 15, mums jāgāja uz vienu nedēļu, 20. Bet reizē nākas cilvēkiem gaidīt, bet tas ir Dieva grība, saprot? Katrā situācijā Dievs, saprot, Dievs neko nedara tāpat. Dievi, kad nepārliecinās ne mūsu cīņas, ne asaras, ne vaimenas, jo Dievs pats mums dos šo atbildi, šo pārliecību. Un ieliks Dievs mums ticību mūsu sirdīs, saprot? Mēs jau paši to ticību nevaram dabūt īstenībā. Ticība ir Dieva dāvana. Mums vienkārši jāgaida uz Dievu, un Dievs iedos to ticību, iedos to remu. Mums vienkārši Bībelē tas ir materiāls, saprot? Materiāls, no ko mēs varam dabūt šo ticību. Svētam garam materiāls, tā Bībele, svētam garam materiāls, mēs lasam, un Dievs pēkšņi iedod mums kaut kādu atklāsmi, kaut kādu rakstiet runā uz mums. Mums nav tā, ka lasa kaut ko, lasa kādu grāmatu, vienalga, ko lasa, un reiz pēkšņi Dievs runā pareizi, un pasaka, tā kā Aigai pateica to rakstiet pareizi. Trīs mācītie apstiprinājumi. Man, piemēram, tur vairākas reizes tā bijis. Kaut kādu rakstiet pēkšņi Dievs runā. Es domāju, vai, bet es jau citu reizi to lasīju, un nekad man ir tā bija parasta vārda, ne, citu reizi. Pēkšņi, tā kā dzīve tā rakstiet, un saka, vai, tas ir tieši pēkšņi manī. Marka evaņģēlijā 11. Nodaļā 22. 23. Pantā rakstīts, un Jēzus atbildēja tiem un saka, ticiet uz Dievu, jo paties es jums saku, ja kas šim kalnam sacīs, celies un meties jūrā un nešaubīsies savā sirdī, bet ticēs, ka notiks tas, ko viņš saka, tad viņam tas notiks. Tas ir tā, ne jau tā, tas ir līdzībās, pateic, ne jau tur kalns nemetīsies jūrā, nu, piemēram, slimība, tev aizies vai kas, nu, tas slimības kalns, piemēram. Mums jābūt šī ticība, un to ticība, grieķu valodā, precīzi tulkojums, mums jābūt Dieva ticībai, nevajag būt mūsu ticības kaut kādas pašas domāts, vai Dieva ticība. Jo ticība var arī būt no sātena. Piemēram, kaķis pārskrien pārpējā, tā arī būs ticība no sātena, pareizi. Vai mēlns kaķis pārskrien vai kaut kāds tur... Man bija agrāk draugs tāds, viņš vispār visam ticēja šitādām lietām. Viņš iet, tur tāds stābi divi tā tas aiet, ja? Viņš iet baigi, viņš iziet cauri, viņš... Ne, es iziet cauri, saka, tu neiet cauri, saka, kāpēc nevar iecaur tiem diviem stabiem cauri? Nu, man taisnāk tur iznāk. Tu tiks cietumā, saka, kāpēc? Un tas ir tāda zīme, ka tu tiks cietumā, saka, oh, Dievs. Viņš visu redz kaut kāds, viņam viss liekas, kaut kur nevar iet, tad no gultas nevar kāpt ar tādu kājā, tad visu cilvēkiem, un tad viņi visu, un kaut ko izdeda viņam uzreiz, tā zīme, ka tev būs slikti vai kaut kā. Viņi tam tic, un tā arī notiek, ja tu kaut ko, nu, arī tici, tā nav no Dieva ticība. Kā mēs varam iegūt Dieva ticību, kā mēs varam iegūt ticību Dievu? Un kā mēs varam zināt, ka šī persona, ka nav šī ticība, mūsu paša ticība? Kā mēs varam zināt, ka Dievs mums dod to ticību? Un kā jūs domāju, kā mēs varam ticēt, zināt? Ko? Bībeli saskarība, to ir atsteigts. Bībeli, jā. Ja mēs, es domāju, ja mēs būsim, ja mēs sāksim ticēt, un sapratīsim, ka tā ticība ir no Dieva, tad es domāju, tad cilvēks, tāda pārliecība cilvēkam ir rodāt. Jūs nav tad, kad jūs sākat ticēt, kaut kādā reiz tāda pārliecība rodāt. Man, piemēram, kad man dziedināja slimo sirdi, ja, man ir aritmija, sirds aritmija. Es biju tik pārliecināts, ka es esmu dziedināts. Viņš šeit, nu, man tā sirds arī visu laiku vairs ne, nu, nav ar pārsakiniem. Vienreiz tur bija tā bišķiņa kaut kas tur uznāca, mēs vienreiz apliecinājām Jēzus, Kristus vārdu. Jēzus vārdā es esmu dziedināts, es apliecināju, nu, un man aizgāja prom šī
slimība no manī, kas gribēja atgriezties, it kā man atpakaļ. Uzreiz aizgāja prom un vairs man, un tagad man sirds strādā kā pulkšņs jau daudz, daudz gadus, daudz gadus. Bet man no sākuma arī nebija tāda ļoti pārliecība par visādām lietām, kamēr es tiešām netiku dziedināts, un tad, kad es tiku dziedināts, tad radās tāda ticība. Pareizi, kad mēs, ka mēs saņemam to remu, ka mēs saņemam to remu, tad tā ir ticība. Bet reizēm ir tāda lieta, ka nav īsti ticība. Man bija cita vaina, un es nevaru dabūt to ticību kaut kādu. Man arī cita, tur vaina asins vai tur kaut kādu no tām narkotikām nav tā kā vajag tur. Nu, viss tā, nu, gribas, lai viņi tur labāk izskatās un viss tur kājai tur vienā. Bet, un es lūdzu, man kaut kā nu, nav tāda īsti ticība par to lietu. Ja gaida no Dieva, rema lai būtu. Bez Dieva ticības mēs neko nevaram darīt. Tātad mums jāgaida, kad svētais gars radīs mums viņa ticību. Tāpēc mums jāgaida uz to kungu, kad Dievs runās mūsu sirdī. Un kad Dievs mums runā mūsu sirdī, ziniet, kad Dievs runā mūsu sirdī, tad vienā sekundē mēs varam izdarīt vairāk nekā veselu gadu laikā. Kad Dievs to pasaka, tad vienā sekundē tu uzreiz momentu, tā ir ticība no Dieva, tā tu varu visu gātu ņemties un par kaut kādu lietu nekas kā man. Man arī bija, kad tur man bija asins analīzes, tad tāds slitāks. Aiz zinu, kā vienu lietu, es nomenojam par tām narkotikas lietošanas, man bija tāds slitāks analīzes. Un es katreiz, ka gāja ir nodot analīzes pie ārsta, man nebija īsti ticība, saprot. Es eju, man jau ceļā uz to asins analīzēm, man jau bija šaubas sākās. Ai, Dievs man varbūt nav dziedināt, un tikko šauba nav arī. Pēc tam, kad saņem ticību, tad Dievs arī dziedina. Kad mēs saņemam šo remu, tāpēc mums jāgaida. Gaidīsim uz to kungu, un mēs redzēsim, ka notiek patiesi lielas lietas mums dzīvē. Pareizi, mums jāgaida. Un, kad mēs sagaidīsim no to kungu, tad mums būs šī ticība. Un viss, ko mēs vēlēsimies, tas mums notiks dzīvēs. Dabūsim, kas nav precējušies uz labāko savu vīrus. Ziniet, uz labāko savu vīrus. Būs arī viss cits vēlēšanās piepildīsies. Kristē, tev arī būs viss tās vēlēšanās piepildīsies. Tad jāgaida uz Dievu. Un tātad, ja mēs gaidīsim uz to kumu, tad viss notiks. Lai Dievs jūs visu bagātīgs svētī. Tas arī bija viss, ko es šodien gribēju jums pateikt. Gaidīsim uz to kungu, mēs redzēsim lielas lietas savā dzīvē.